Latvijas un pārējo Baltijas valstu neatkarības atjaunošana notika, izmantojot pārsvarā nevardarbīgas pretošanās metodas. Padomju Savienības pastāvēšanas pēdējos gados pretošanās kustība kļuva masveidīga, kas bija viens no priekšnoteikumiem, kāpēc Latvijas tautai izdevās atgūt savu valsti. Masveida pilsoniskā aktivitāte PSRS norietā varēja uzplaukt, jo pēdējā Padomju Savienības komunistiskās partijas centrālkomitejas ģenerālsekretāra Mihaila Gorbačova 1985. Gadā uzsāktās reformas jeb pārbūve deva ierobežotu vārdu brīvību un pavēra iespējas politiskajai līdzdalībai. Tomēr arī bargākajos totalitārisma apstākļos Latvijā bija cilvēki, kas pauda protestu pret padomju okupācijas varu, un tā bija patiesa varoņnība, jo lielākoties tā bija individuāla akcija, kurai sekoja smagas represijas. Gan padomju disidenti, gan trešā atmode kā plašas tautas kustība ir izcila piemēra Latvijas vēsturē, kas rāda, ka okupācija var pretoties arī nemilitārā veidā. Ar jēdzienu nevardarbīgās pretošanās metodes saprot politisku mērķu sasniegšanu, nepielietojot fizisku spēku. Šo ideju precīzi izsaka trešās atmodes lozums ar gara spēku pret kara spēku. Nevardarbīgās pretošanās kā metodes izvēle konkrētajā situācijā nosaka gan taktiski apsvērumu, spēka pielietošana arī nav iespējama, ir skaidri redzams, ka ar to netiks sasniegts rezultāti, gan arī morāls un ētikas dabas apsvērumu. Vardarbības kā metodes principiāla noliekšana. Mūsdienu kontekstā nevardarbīgā pretošanās visciešāk saistīta ar Alberta Einsteina institūta dibinātāja Džīna Šārpa vārdu, kas izstrādāja detalizētu nevardarbīgās pretošanās teoriju, lai veicinātu demokratizācijas procesu dažādās pasaules valstīs. Viņš raksta, ka demokrātiskajai opozīcijai ir efektīgāk izmantot nevardarbīgas pretošanās ceļu, pielietojuma ziņā pret apspiedējiem tam ir priekšrocības. Nevardarbīgās pretošanās kustības īpatnība ir tā, ka tā izmantotās metožu klāsts ir ārkārtīgi plašs. Kā Šārps ir pieminējis, tās ir vismaz 200 dažādas metodes. Ja ne mazai nelielai valstī, kā Latvija, ir vajadzīgi gan bruņoties spēki, tad pietiekam laba, spēcīga armija. Un arī nevardarbīgā pretošanās kā tāds līdzeklis, kurš ir iedarbināms, teiksim, gadījumā, ja tomēr Latvijai draudēta jauna kāda okupācija vai pakļaušana, arī šī nevardarbīgā pretošanās kā tāda jāatvīst. Nu, godīgi sakot, šajā jautājumā man bija tāds principāls domstarpības ar pasaulē slaveno Džīnu Šārpu, nevardarbīgās pretošanās teorētiķi, pasaulē nenoliedzami atzītāko. Un viņš arī šeit divas reizes ir bijis, un viņa fonda pārstāve bijuši, un tad mums vienmēr bija tās diskusijas. Viņa tomēr man nekad nepiekrita, ka varētu šīs lietas apvienot. Ja? 10 gadus vēlāk Džins Šārps, amerikāņu politologs, kurš nodarbojas tieši ar nevardarbīgo pretošanos, viņš atbrauc uz Rīgu uz konferenciju, viņš teica, jā, jūs izvēlieties vienīgo pareizo taktiku, nevardarbīgo pretošanos, un jums bija plāns. Katrs cilvēks zināja, ko viņam darīt, kur viņam doties, un tas bija viens no veiksmēs stāsta iemesliem, to Džins Šārps. Pusgadsimtu ilgo laika posmu, kad Latvija bija zaudējusi faktisko valstisko neatkarību no 1940. Līdz 91. Gadam, pēc plašāk pielietojamām pretošanās metodēm mēs varam sadalīt trijos posmos. Otrais pasaules karš un sovietizācija no 40. Līdz 50. Gadam, PSRS okupācijas režīma nostiprināšanās posms Latvijai no 50. Līdz 1987. Gadam un trešā atmoda un valstiskās neatkarības atjaunošana no 1987. Līdz 91. Gadam. Pirmajā periodā dominēja bruņotas cīņas metodes, bet otrajā un trešajā periodā pretošanās padomju okupācijas režīmam pārsvarā notika nevardarbīgā veidā. Periodā no 1950. Līdz 87. Gadam Latvijā nostiprinājās PSRS okupācijas režīms, un sabiedrība kopumā bija zaudējusi cerības par ātru okupācijas režīmu krišanu. Tāpēc cilvēki savā vairākumā izvēlējās pasīvas pretošanās formas, okupācijas režīmu pieņemot kā nenovēršamu ilgtermiņu ļaunumu. Šajā periodā okupācijas režīmam Latvijā aktīvi pretdarbojās vien atsevišķi indivīdi vai nelielas grupas, pārsvarā izvēloties nevardarbīgas pretošanās metodes. Šos cilvēkus sauc par disidentiem
un kā divas no ievērokumiem disidentiem Latvijā var minēt Lidiju Doroņinu Lasmani un Gunāru Astru. Bija arī gadījumi, kad okupācijas varas politikas izpausmēm iebilda okupācijas varas amatpersonas, kas bija izšķīrušās par aktīvu sadarbības formu ar okupācijas režīmu jeb kolaboracionismu. 50. Gada otrajā pusē bija iekšējs konflikts Latvijas PSR amatpersonas vidū, kas noslēdzās ar daudzu augstu amatpersonu jeb tā saukto nacionālu komunistu nomaiņu 1959. Un turpmākajos gados. Galvenie nacionālu komunistu iebildumi bija pret rusifikāciju un nekontrolēto imigrāciju, bet lielākos politiskus mērķus, piemēram Latvijas neatkarības atjaunošanu vai politiskā režīma maiņu, viņi neizvirzīja. Tāpat jāuzsver, ka PSRS represīvās institūcijas, Valsts drošības komiteja un iekšlietu ministrija bija izkopušas efektīvas metodes, kā kontrolēt sabiedrību un ātri iegūt ziņas par proaktīviem padomju režīmu pretiniekiem un viņu atbalstītājiem. Latvijā bija izveidots arī salīdzinoši plašs Valsts drošības komitejas, jeb VDK ārštata ziņotāja loks. Tika izmantoti arī provokatori, īpaši apmācīti cilvēki dalījās ar šķietamiem pretpadomju uzskatiem, centās iefiltrēties pretpadomju uzskatu cilvēku lokā, bet patiesībā pildīja VDK uzdevumus. Tomēr situācija sāka mainīties 1985. Gadā, kad par PSRS vadītāju PSK PCK ģenerālsekretāru kļuva Mihails Gorbačovs. Viņš visai drīz ieguva reformātoru slavu, īpaši ar sabiedrisku politiskām reformām, kuras viņš iniciēja kopš 1987. Gada. Gorbačovs labi apzinājās PSRS pārvaldības vājās puses, kas valsts bija novadušas sociāla-ekonomiskā stagnācijā ar vien pieaugošām krīzes pazīmēm. PSRS īstenotais pārvaldības modelis nepieļauj gandrīz nekādu privātu vai sabiedrisku iniciatīvu, kas pat šķietami nebija kontekstā ar komunistiskās ideoloģijas pamatprincipiem. Atklātība kļuva par Gorbačova pieteikto reformu, pārbūves jeb perestroikas, stūrakmeni, un nešaubīgi bija ļoti būtisks faktors, kas sakustināja PSRS sabiedrību, tostarp arī Latvijā. Iekšā, protams, visu laiku bija tā milzo atspērē, kad mājās ir runājam vienu, skola otru, darba vieni svētki, mājās citi svētki. Nu, tā šizofrēnija bija mūsu paudze ielikus tādu kaut kādu milzu atspēriju, un kad Gorbačova perestroikas dēļ to trusku to vāku pavērā vaļā, tā atspērija ar milzu enerģiju atbrīvojas, un tiešām tad mēs visi 30 gadnieki cik pāri sākam darboties. Kādi apsvērumi nosaka izvēlēties nevardarbīgas pretošanās metodes okupācijas režīmiem? Kas ir ievērojamākie Latvijas disidenti? Kādi faktori noteica nevardarbīgās pretošanās panākumus trešajā atmodā?